Ko norādīt uz pārtikas preces cenu zīmes, karodziņu vai valsts nosaukumu? Cenu zīmē rakstīt preces ražotāju valsti, kur iespējams tā tikai safasēta vai tomēr izēvielu ražotāju. Šie un citi argumenti spraigā diskusijā pusotras stundas garumā šodien izskanēja Saeimas Tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās politikas komisijas sēdē. Deputāti kopā ar nozares pārstāvjiem spriedi par nepieciešamību pārtikas precēm jau cenu zīmē norādīt valsti, kur tā ražota. Līkuma grozījuma iesniedzēja ieskatā daudzi pircēji nezina, ka iegādājas kara izraisītāju valstīs ražotu pārtiku. Lai viņi arī spētu izvēlēties to vai iegādāties kādā gadījumā Krievijas vai Baltkrievijas produkciju. Tāpēc arī tapuši attiecīgi šie te likuma grozījumi. Bet nozarei netrūkst pretargumentu, sākot ar to, ka agresoru karodziņus veikalos nevajag, pat ja Krievijā un Baltkrievijā ražotās preces ir plauktos. Pirmo reizi, kad dzirdēju šo ideju, es domāju, ka tas ir joks. Nu, godīgi. Ja? Izrādās, tas ir likuma projekts. Ar likumu uzlikt par pienākumu izvietot Krievijas karogus, manuprāt, šodienas apstākļos tas ir vienkārši neētiski. Vairāki tirgotāju pārstāvi deputātiem norādīja uz nesamērīgām izmaksām, ko varētu radīt karodziņu drukāšana cenu zīmēs, jo ne visos veikalos pašlaik ir tādas iespējas. Vairāki sēdes dalībnieki arī pārliecināti, ka liela daļa patērētāju nespēs atpazīt vairāk nekā 100 valstu karogus. Mūsu mērķis droši vien nevienam nav mācīt patērētājus 150 karodziņus atpazīt, un viņam ir dziļa viena alga vai banāna nāk no Urugvajas vai Ganas. Bet viņām ir būtiski, no kurienes nāk krējums. Vai 100 valstu karodziņi? Droši vien, ka nē. Es arī uz turpmākajām lasījumiem to neatbalstīšu, jo vai veikala darbinieks zina visu Āfrikas valstu karogus. Bet Latvija izcelt savus ražotājus, es domāju, to mēs sakārtosim uz nākamajiem lasījumiem. Neprāts aicināt visu karogus likt. Padomājot no tehniskā viedokļa. Uztaisiet testu, vai cilvēku vāk atpazīt karogus pret valstīm. Tā būs problēma. Un lielā problēma nekā vārdiski uzrakstīt, kas tā ir par valsti. Bet Latvijas precei jābūt izceltēji. Lūdzu, kas atbalsta virzības pirmo lasību pievēršamies? Jā. Kas pret? Septiņiem deputātiem balsojot par un divām deputātēm atturoties, komisija nolēma likumprojektu virzīt uz pirmo lasījumu. Mēs šobrīd virzām šo likumprojektu uz pirmo lasījumu, bet ir dots laiks zemkopības ministrijai tikties ar visiem nozaru spēlētājiem un tātad izdiskutēt, kā paplašināt šo informēšanas veidu, ja, lai nepalikt tikai pie tiem karodziņiem, kas noteikti daudziem mazumtirgotājiem nebūs pa spēkam. Komisijā izlemts, ka likumprojekts vēl tiks būtiski pilnveidots, lai neradītu nesamērīgu slogu mazumtirgotājiem. Zandozo Balodīgo Žapickis, Latvijas televīzija.